Čau, te Nils. Es esmu Bieaktive Eiropas sporta nedēļas vēstnesis un ūdens motosportists jau 3. paaudzē. Ar šo sportu iemīlējos 3 gadu vecumā, taču pats sāku braukt jau 5. Šo laiku esmu aizcīnījies jau līdz Formula 4 klasei un cerams, tuvāko gadu laikā varēšu arī sacensties ar savu tēti Formula 2 klasē. Esam Bauskā un interesants fakts. Kā jau jūs visi zinat, Bauska nav slavena ar saviem ezeriem, bet tieši pretēji ar upēm. Tāpat arī es, kā ūdens motosportists, visu savu mūžu esmu trenējies Bauskā un tieši šajā upē Mēmelē. Ja mēs salīdzinām lielumus, tad nekādīgi nevar šķist, ka šis varētu būt sākums, piemēram, tām laivām vai vispār ūdens motosportam kā tādam. Bet šī laiva, kā jau mēs redzam bildēs, man ir bijusi kā sapnis, atbalstot tēti un vectēvu viņu sportistu gaitās. Un tagad es beidzot varu apliecināt Latvijas čempionātu noslēdzošajā posmā Jelgavā. Es beidzot pirmo reizi iesēdos šajā laivā un aizvadīju arī sacensības. Ja runājam tieši par maniem sākumiem, tad lielajās klasēs es sāku tieši ar GT15 klasi. Ar šo laivu gan es pabeidzu savu sezonu jauniešos, bet šī laiva mani ļoti mīļ, jo viņa mani pirmo reizi aizved līdz Eiropas čempionu titulam lielajās klasēs, neņemot vērā vēl mazāks klasīs, kur brauc jaunieši no 5 līdz 18 gadiem. Tad jau pēc šīs laivas nāca šī laiva, kura man iemācīja braukt ar Formula 4. Esam gājuši cauri visam labiem mirkļiem, sliktiem mirkļiem, avārijām, bet mēs to paveicām un viņi man ļāva spērt nākošo soli, iekāpjot šajā laivā. Šo laivu mēs iegādājāmies no mana igauņu konkurenta, ar kuru beigās mēs bijām nevis konkurenti, bet komandas biedri, kā jau mēs varam redzēt tur augšā. Mēs kopā piedalījāmies endurance sacensībās, 12 stundu izturības sacensībās, kuras mēs 2024. gadā uzvarējām un tikām apbalvot Monako. Tad dodamies arī tagad pie manas jau kaujas laivas, kuru mēs iegādājāmies pagājušajā gadā. Sākumā, ja es saku godīgi, es ļoti nevēlējos pirkt šo laivu, jo es biju iemīlējies blakus esošajā laivā. Es biju kategoriski pret šīs laivas pirkumam, bet vectēvs teica, ka viņam ir jāietaupa gan viņa, gan mans laiks, un ka šī laiva ir īstā. Un pietika ar dažiem treniņiem un pirmajām sacensībām, ka es sapratu, ka tiešām šī laiva ir īpaša, un esmu pieredzis arī pie šīs. Jau esmu iemīlējies visās 3. Tā kā viss ir izdevies un cerams arī šogad pasaules čempionātā izdosies parādīt labu rezultātu. Man pirmā sportošanas pieredze bija dažāda, ļoti krāsaina. Es kā bērns biju ļoti aktīvs, piedalījos visur, kur vien varēju. Spēlēju florbolu, futbolu, basketbolu, visu, kas šeit Bauskā bija pieejams, bet, protams, primārais vienmēr bija ūdens motosports. Sportošana dzīvē man ir iemācījusi nekad nepadoties. Tā ir prasme, kuru būtu jāapgūst tik vienam, jo nevienmēr viss nāk viegli un vienmēr dzīvē ir jācīnās, lai kaut ko sasniegtu. Ja man kādreiz dzīvē ir bijusi nestandarta situācija vai kāds brīdis, kad es esmu slings vai negribu neko darīt, es tam tieku pāri, klausoties mūziku un mēģinot pagriezt atpakaļ laiku, aizdomājoties par tiem labajiem brīžiem, par jebkuriem sasniegumiem, kur ir man palikuši atmiņā, lai varētu stumt sevi uz priekšu un turpināt strādāt. Es saviem draugiem noteikti ieteiktu pamēģināt visu, tiešām visu. Sākat ar basketbolu, futbolu, skriešanu, jebko, ko vien varat izdomāt, jo ikvienam ir lieta, kas aizraus, tikai tā ir jāatrod. Tāpēc ir jāizmēģina viss, lai es spētu to atrast. Un tieši tāpēc no 23. līdz 30. septembrim visā Latvijā Eiropas sporta nedēļas ietvaros būs iespēja izmēģināt dažādākos sporta veidus. Tiekamies tur!